Daugavpilī jau vairākus gadus darbojas certificēta energopārvaldības sistēma, kas paredz ielu apgaismojuma infrastruktūras energoefektivitātes uzlabošanu un sistēmas modernizāciju. Šobrīd noslēgumam tuvojas emisijas kvotu izsolīšanas instrumenta projekts, kur īstenošanas rezultātā vairākos pilsētas rajonos uzstādīti 1346 jauni LED gaismekļi, kas tuvākajos gados nevien samazinās siltumnīcas efekta gāzes emisijas un ievērojami ietaupīs pašvaldības līdzekļus, bet arī palīdzēs veidot principiāli jaunu innovatīvu pilsētvidi. Projekta ietvaros norisinājās arī divi semināri apmācības sistēmas apkalpotājiem un iedzīvotājiem. Viedā apgaismojuma darbības princips ir gana vienkāršs, bet efektīvs. Gaismekļu darba intensitāte ir atkarīga no transporta līdzekļu vai gājēju kustības intensitātes konkrētajā ceļa posmā. Kustību sensori fiksē garām braucošus transporta līdzekļus vai ejošus cilvēkus, nodot šo informāciju sistēmā, apgaismojuma intensitāte pieaug un pēc tam atkal atgriežas minimālajā līmenī, ko uzstādījis apsaimniekotājs. Kas neizmanto gaismu, bet gan analizē kustību. Tas ir Doppler radara princips, kas nosaka kustību. Kā arī plūsmas sensors, tas ir video, termo video kamera, kas veic attēlu analīzi. Un šajā starpā šīs te iekārtas sazinās, izmantojot radiofrekvenci 868 MHz, kas ir atvērstā frekvence, un sazinās bezpadiem. Tie pat var būt atkarībā no novietojuma vairāk 10 metru līdz 50 metriem. Aprēķināts, ka līdz ar sistēmas ieviešanu Daugavpils elektroenerģijas ietaupījums būs vairāk nekā 750 MWh gadā, bet CO2 ietaupījums vairāk nekā 82 tonnas gadā. Taču tas nebūtu nav vienīgais iegūms. Komunālās saimniecības pārvaldes un labiekārtošanas darbinieki, kas izgājuši atbilstošas apmācības un veiks sistēmas pārvaldīšanu, varēs apsaimniekot gaismekļus daudz efektīvāk nekā līdz šim. Gadījumā, ja tiks konstatēts sistēmas bojājums, par to nekavējoties tiks saņemts automātisks paziņojums, kas iekļaus precīzus datus par bojājumu. Veidu un vietu. Tas palīdzēs daudz operatīvāk un ar mazākiem izdevumiem novērst bojājumus. Arī apkalpošanā jaunie gaismekļi ir krietni lētāki par saviem priekštečiem. Paredzēts, ka kopumā ielu apgaismojuma izmaksas pateicoties jaunām iekārtām samazināsies par 12% gadā. Pilsētas centrā uzstādīti divi autoplūsmas kontroles video detektori, kā arī laika apstākļu un piesārņojuma sensoru modulis, kas fiksē gaisa temperatūru, atmosfēras spiedienu un mitrumu. No tiem iegūtie dati tiks izmantoti pilsētplānošanā un satiksmes plūsmas regulācijā. Valdības uzdevums ir nodrošināt maksimāli komfortablus apstākļus visiem iedzīvotājiem un strādāt saimnieciski pārdomāti. Jaunas iekārtas palīdzēs mums produktīvāk pārvadīt ielu apgaismojuma sistēmu, taupīt pašvaldības līdzekļus, efektīvāk risināt ar transporta plūsmas organizēšanu saistītus jautājumus. Un, kas ir nemazāk svarīgi, sekot līdzi tam, cik tīru gaisu elpo daugavpilieši mūsu bērni un vecāki. Un ja viedas tehnoloģijas var palīdzēt šo jautājumu risināšanai, tad noteikti to jāizmanto visā pilsētas teritorijā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.